Sākoties līdeku nasta laikam no 1. marta līdz 30. aprīlim aizliegta šo zivju makšķerēšana. Soda nauda par vienas līdekas paturēšanu lomā lieguma laikā, kā zivju resursiem nodarītie zaudējumi esot 100 lati. Sots esot tik bargs, jo nasta laikā pat viena līdeka varot pārnēsāt no 6 līdz pat 60 tūkstošiem ikru. Viņas iet uz nārstu un varu pateikt to, ka 28. Februārī pats bija makšķerēt, piegāja pie cilvēkiem un līdekai jau ir pilns punts ar ikriem un nedaudz uzspiežot jau ikrinā kārā. Tas tad ir jau gatavs jau tulīt jau nārstot. Un viena līdeka nes diezgan daudz ikrus un ja viņu nobendē, tad respektīvi ļoti liels zudums ir pieaugums zivīm. Vēl esot jāatceras, ka no 1. marta līdz 30. aprīlim aizliegta jebkura veida makšķerēšana no laivām un citiem peldošiem transportlīdzekļiem visās ūdens tilpnēs, izņemot makšķerēšanu jūras ūdeņos. Tiesa, šis punkts vēl kādu laiku nebūs aktuāls, jo laivotājiem līdz brīviem ūdeņiem nāksies vēl krietni pagaidīt. Toties jāatceras, ka šajā laikā ir arī aizliegums makšķerēt kanālos un caurtecēs. Tāpat no 1. marta sākas lieguma laiks salatēm jeb meža vimbām, kuras lomā aizliegts paturēt līdz 15. maijam. Teiksim, apsakojot 100 cilvēkus, ja tu nevienam pat nevari nekā aizrādīt īpaši, ja, nu, tad es uzskatu, ir ļoti labs rezultāts. Piedevām tie cilvēki, kas mums agrāk bija zīmīgi, ka viņi nodara pārkāpumus, mēs viņus esam sodījuši, ja, tad tagad pat redzi, ka viņi zemēr līdekas laiž vaļā. Ja, tas nu, nozīmē, ka cilvēki vai nu viņi domā, ka tiešām tie sodi ir palieli, ja, un vai nu vienkārši cilvēki ir palikuši prātīgāki, nedara pārkāpumus vairāk. Arī šogad tiekot domāts par zivju resursu atjaunošanu vietējos ūdeņos. Ogres upē plānots ielaist 50 tūkstošus līdeku, daļa tikšot ielaist arī Lielvārds novadā. Bet atbildot uz makšķernieku pārmetumiem, ka Daugavā jau sen neesot dzīvju, Ivars Dubre norāda, tās esot Miklēns noslēpums arī nozares pārstāvjiem. Ļoti interesanti, ka ziemā viņas, es nezinu, kur viņas aiziet, vienkārši kaut kur pazūd, ja? Vasarā viņas atkal sāk ķerties, un ķerties diezgan labi sāk, ja, it īpaši baltās zivis, ar līdekām gan te Daugavā ir švakāk, bet baltās zivis ir, un tie paši asari ir, ja, līdekas, zandart, nu, zandart līdekas mazāk, bet baltās zivis pietiek, ko atkal savukārt ziemā praktiski, nu, man zvan arī prasa, nu, kur viņas aiziet, nu, ja nekur nav šeit, ja, tā arī neviens nemāk izskaidrot, kur viņas paliek. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.